Oi, šitas jau šūpā, jā. Tās sajūtas tādas neaprakstāmas, jo viens ir, kad šeit pa mežu iet, ja, pa tām trasītēm var pamēģināt, bet otrs ir tad, kad tu esi tur augšā pie tiem putniem kokos. Varbūt ir tas tā pirmā sajūta ir tāda, kad nedaudz tā aizraujās elpa, ka paskaties uz leju, un tu saproti, ka tur ir kad 6-7 metri, ja, un tas ir baigi augsti, ja, bet no otras puses tāda, forši tāda brīvības sajūta, ka tu vari patrenēt pats savu līdzsvaru un vienkārši pārvarēt kaut kādu savas iekšējās bailes, ja, un tomēr pierādīt, ka es to varu izdarīt. Un jau iet vairākas reizes, ja tā pirmā reize vienmēr ir tā kā mazliet tā kā, vēl ķermenis sev pabremzē, tā kā tāda aizsardzības poza, bet pēc tam jau aiziet ļoti labi, un tad 2., 3., 4. aplis aiziet jau pavisam vienkārši. Man personīgi, protams, vislabāk patīk pārbrauciens, jo tad tā sajūta ir tāda, kad ir arī citur Latvijā šie braucieni, bet kad tu lido pāri upē, ja, tad tās sajūtas ir neaprakstāmas. To vajag pamēģināt. Tur ir daudz sarežģītāki posmi pa vidu, un tad, kad tam visam esi izgājis cauri, ja, tad jau tu meties tādā brīvā lidojumā pāri mūsu pilsētas galvenai ielai, ja, Gaujai, un jūties vienkārši fantastiski. Mums Valmiera vispār fantastiski varbūt ir paveicies ar to, ka šāds te atpūtas vieta mums ir praktiski 10 minūšu gājienā no pilsētas centra kājām. Vienkārši gribās pabūt prom no pilsētas, prom no Dunoņas. Cilvēki var atnākt un izbaudīt dabu. Un šīs emocijas kokos ir jāizbauda. Un, protams, lidojums pāri Gaujai. Tas ir neaprakstāms. Tā kā es aicinu visus dodaties šurp uz Sajūtu parka takām un izbaudat to, ko esam sarūpējuši tik brīnišķīgā vietā pilsētas centrā.